Šīs ir pieci. Un turpinājumā mediju spēles var būt premjerministrs. Šī ir izslēgšanas spēle, tā kā balsojiet ļoti uzmanīgi un balsojiet prātīgi, bet balsojiet noteikti, jo tieši jūs balsojums pateiks to, kurš tālāk varēs turpināt spēli. Es varu būt premjerministrs. Šodien mums studijā trīs dalībnieki, Bruno Baks, Andris Priede un arī Edmunds Jurevits. Labdien, puiši! Prieks jūs redzēt! Es sākušu ar to, ka pastāstīšu, ka šodien mums spēle noteikti sadarbībā ir Delfi jaunatņu darbībām ar Nīderlandes un ASV vēstniecībām Latvijā, kā arī Konrāda Audenāra fondu. Audenāra fondu. Konrāds Audenāras fonds, jā, tāds fonds ir. Šodien bija plānots, ka būs Zana Penez. Zana Penez ir apslimusi, es iesaku viņai silti veseļoties, lai veselība atgriežas. Līdz ar to man būs jāpild šis godpildējs pienākums un jāvada jūs cauri spēlē šodien. Tā kā aizvūšu jums kopā. Mans vārds ir Anna Platpīre. Mēs sāksim ar to, ka atgādināšu jums arī to, ka mums būs ar eksperts. Bet nu, tas būs beigās, jā. Šodien noslēdzošā spēle un varbūt atgādināšu mazliet par tiem jauniešiem, par jaunajiem premjerministriem, kas pie mums ieradušies. 28 gadus vecais Bruno Baks savu karjeru līdz šim lielā mērā saistīs ar izglītību. Sveiki, Bruno! Sveiki! Bruno bija skolotājs Olainē un Iecavā, tur mācīs vizuālo mākslu. Bruno ir iespējamās misijas absolvents, pats izglītību ieguvis Rīgas Tehniskajā universitātē. Lepojas ar savu pieredzi sabiedriskajā dzīvē un uzskata, ka valsts pārvaldīšanā līdzatbildīgs ir katrs iedzīvotājs. Bruno augstu vērtē Kārli Ulmani, Vairovīķu Freibergu, Winstonu Čerčilu un princesi Diānu. Vai tu gribētu ar sevi par sievu princesi? Wow! Paldies par jautājumu! Lūdzu! Pirmkārt, nu, uzsākot šeit, es gribētu izteikt visdziļāko līdzjūtību Nīderlandes iedzīvotājiem, sakarā ar tiešām lielo traģēdiju, bet atbildot jūsu jautājumu, sievu princesi, nu, es par savām princesēm sauc gan Omīti, gan mammu, gan māsu, un es domāju, noteikti savu sievu arī saukšu par princesi, kāpēc gan ne? Bet ne tā krona liks viņai galvā arī? Nu, kronas manā izpratnē ir pēc tā, ko šis cilvēks ir manā dzīvē izdarījis, un ar kādu apziņu viņš veic savu pienākumu pret cilvēkiem. Tā kā kronas, es domāju, manām sievietēm noteikti visām ir galvā. Wow. Andris Priede arī 28 gadus vecs, pirms 11 gadiem absolvējis Rīgas valsts pirmo ģimnāziju, bet šobrīd studē datorzinātnes Latvijas universitātē. Sveiki, Andri! Sveiki! Savā idejā Latvijai Andris runā par īpašu iepirkumu šablonu izveidi, kas neļautu tos rakstīt kādam konkrētam uzņēmumam. Andris norāda, ka rīkoties gudri un pareizi ir ļoti vienkārši, bet rīkoties gudri, pareizi un tā, lai tauta būtu laimīga, ir ļoti sarežģīti. Kā tev liekas, ka tauta ir laimīga? Cik procentu cilvēkiem jābūt laimīgiem, ja varētu teikt, ka tauta ir laimīga? Es domāju, ka jābūt kādiem 70-80% laimīgiem. Bet... Baigi daudz? Jā, bet nu, nav tā, ka visiem jābūt bagātiem, lai var sasniegt arī citos veidos. Bet es vēlēju sākumā papildināt Bruno Baku, jo mēs bieži, nu, mēs lasot par šīm ziņām, vienmēr dzirdam, ka nīderlandieši ir gājuši bojā, bet Malaizijas iedzīvotājs kaut kā bieži vien lielākā daļa aizmirst, jo arī viņi ir miruši šajā nelaimīgajā traģēdijā, kas ir notikusi virs Ukrainas. Pilnībā piekrītu. Paldies. Visu pasauli patiesībā sēro. Labi. Edmunds Jurevits, 21 gadu vecs tukumnieks. Šobrīd politika novēro kā Saeimas deputāta palīgs. Sveiki, Edmund. Labdien. Savā idejas pieteikumā aicina politiķus skaidrot nepopulārus lēmumus un grib vairāk varas nodot cilvēkiem mazinot valsts lomu. Kā tu varētu trīs vārdos izskaidrot, kas ir fiskālā telpa? Fiskālā telpa, trijos vārdos, tā ir finansiālais ietvers, kas ir palicis, ko var pārdalīt nākamajā budžetā. Tā ir pieejamā nauda. Tev tas liekas saprotam? Nu, es domāju, trijos vārdos nepaskaidro, bet priekš cilvēku, tā kā Tantē Bauskai, es skaidro, tā ir nauda, ko mēs nākamajā gadā varam sadalīt tām mūsu vajadzībām, kas mums ir pensijas, izglītība un tā tālāk, mūsu piemēja līdzekļus nākamā gada. Tev ir Tantē Bauskā? Tantē Pampaļos. Tev ir Tantē Pampaļos. Nopietni. Kas ir Tantē Bauskā? Tanti Bauskā tāds labs Latvijas teiciens, ka pa vidējo cilvēkam jāpiekš tādu jāskaidro tā, lai viņš varētu saprast. Tanti Bauskā būtu vidējais cilvēks. Ne vidējais, bet tāds, nu, tāds kārtīgs latviešu cilvēks. Tas nav slikti domāts Tanti Bauskā. Ā, tas tā domāts glaimojoši? Nu, ne glaimojoši, nu, tas kā ir cilvēks visur. Cilvēks visur arī Bauskā, jā. Mēs turpināsim ar...
Ar to atgādinājumu, ka jums obligāti ir jābalso. Balsošanas links varat meklēt premjerministras kontos Twitterī un arī Facebookā, un tāpat arī pieci kontā varat meklēt un balsot droši. Pašlaik jau cilvēki skatās un balso, tā kā esat aktīvi, jo kādam šodien būs jāatstāja spēle. Un tā vairs nebūs izbalsošana došanās, bet tiešām spēles atstāšana. Turpinājumā mēs esam sagatavojuši Nīderlandes vēstnieks Latvijā Henks Gāsī van den Dols sagatavojis trīs jautājumus. Lūkšu jums tos uzmanīgi noklausīties un tad arī atbildēt uz tiem jautājumiem. Un pirmais jautājums tad Bruno. The new member states that joined the EU in 2004 have been fully integrated into the European Union for a decade now. What, in your opinion, has been the greatest contribution of these member states in general and of Latvia in specific to the European Union? In which way do you think the EU of today is different from that of 2004 thanks to their membership? Nīderlandes vēstnieka jautājums, ko tu atbildētu? Should I speak in English or could I answer in Latvian? Drušiņi, kad bija latviski. Okay. 2004. Gadā mēs, manuprāt, vēl iekšēji, kā nācija paši neticējām, ka mēs spējam būt vienot ar Eiropas Savienību un NATO. Nu, tas ir noticis. Un pavisam noteikti viens no šiem te lielākajiem ieguvumiem arī pārējai Eiropai tā ir kultūras telpa, tas ir Latvijas cilvēks, tās ir tradīcijas, tas ir arī vērtības, kas mums piemīt, tās ir mūsu dabas skaistās vietas, resursi. Un, manuprāt, tiešām unikālais geogrāfiskais stāvoklis. Mums rietumos ir Baltijas jūra, mums ir Rīgas līcis, un patiesībā šis viedoklis man vairāk balstīts uz tādu emocionālo. Bet ja mēs runājam par tādiem sasniegumiem, nu jautājumu būtības iztaukoši ar klausītājiem, Nīderlandes vēstnieks jautā valsts, kas pievienojās Eiropas Savienībai 2004. Gadā ir pilnībā integrējušās šajā desmitgadē. Kas jūsprāt ir bijis šo valsti, īpaši Latvijas lielākais sasniegums? Kā jūsprāt Eiropas Savienība šobrīd atšķiras no tās, kas bija 2004. Gadā, tieši pateicoties jaunu dalību valstu pievienošanai? Nu jā, tad vajadzētu varbūt konkrētākas lietas. Eiropas Savienība palikusi atvērtāk, pavisam noteikti, multikulturālāk, es teiktu arī demokrātiskāk, lēmumi tiek pieņemti vairāk, nebalstoties tikai uz Eiropas Savienību lielvalstu, kā Francija, Anglija ieteikumiem, bet izdiskutēt pavisam noteikti dažādās Eiropas Savienības komisijās. Un tāda būtu man atbilde. Un kādas konkrētas sasniegumas, kādas ļoti atbildīgas lēmumas, piemēram? Tieši no Latvijas puses? Nē, no Eiropas Savienības puses. Mm-hmm. Piemēram, ir atvērts elektrības tirgus. Tas ir pirmais lielais sasniegums, manuprāt, ka mēs beidzot domājam par savu enerģētisko neatkarību. Ja tas nenotiks tuvāko divu gadu laikā, tad nākotnē tas tiešām būs liels trumpis, lai mēs beidzot izveidotu savu enerģētisko nodrošinājumu. Un vēl viens liels sasniegums, manuprāt, ir noteikti Šengena zona. Mēs varam brīvi ceļot, mēs varam konkurēt ar ārvalstu pilsoņiem, mēs varam baudīt arī citu valstu kultūru, mēs tiešām netraucēti varam pārvietoties, un, protams, līdz ar pārvietošanos tas lielais ieguvums, kas ikvienam ceļotājiem svarīgi arī naudiņa, ka mēs beidzot varam, neterējot liekus līdzekļus, norēķināties vienotā valūtā, jeb eiro, ka mums ir vienota valūta, un neviens cits ārējs vai iekšējs spēks neteiks vairāk, ka mums ir nepieciešams valūtu devalvēt, tomlīdzīgi mums ir spēcīga pašreiz finansiālā sistēmas uzskata. Paldies par atbildi. Nākamais jautājums tad būs Edmundam. Whereas the Netherlands has been involved in the process of European integration since the creation of European Coal and Steel Community in 1952, Latvia is one of the European Union's younger member states. Having experienced the effects of EU accession yourselves, what is your opinion on further EU enlargement with candidate member states such as Albania, Iceland, Macedonia, Serbia or Turkey? Tūkojot jautājumu, kamēr Nīderlanda ir bijusi iesaistīta Eiropas Savienībā jau no tās pirmsākuma laikiem, Latvija ir jauna dalībvalsts. Kāda ir jūsu attieksme pret tālāku savienības paplašināšanu, iekļaujot Albāniju, Islandi, Maķedoniju, Serbiju vai Turciju? Kā mēs zinām, pašlaik Eiropas Savienībā ir 28 dalībvalstis.
Eiropas Savienība nav, nekad nav bijis tāds noslēgts veidojums, viņam arī ir virzījusies uz paplašināšanos. Es domāju, ka pašlaik aktuālākais ir no ģeopolitiskā viedokļa, no Ukrainas krīzes, no Krievijas agresijas, tās ir trīs citas valsts, pa ko nesen noslēgts asociācijas līgums, tā ir Ukraina, Gruzija, Moldova, bet es domāju, ka Eiropas Savienībai tikai par labu nāktu, ja mēs uzņemtu pēc iespējas vairāk valstis, bet ar nosacījumu, ka viņas izpilda visas prasības, visus noteikumus, mēs nevaram uzņemt tāpat vien. Bet es domāju, pašlaik no ģeopolitiskā viedokļa mums tiešām vajadzētu virzīties pēc iespējas ātrāk un arī atbalst Eiropas Savienībai tieši Ukrainu, jo tas arī ne tikai ekonomisks jautājums, bet tas būtu skaidrs un gaišs arī ģeopolitisks signāls. Un paldies Dievam, asociācijas līgums ar Ukrainu noslēgts. Un kā izskatās, ja tomēr valsts, kuras apšaubē viņām būtu jāatrodas Eiropas Savienībā, ko teikt par to? Protams, ir tāda pati Norvēģija, kur arī tikai 20% iedzīvotāji uzskata, ka vajadzētu pievienoties Eiropas Savienībai, jo tā, bet tā Islandija arī lielākā sabiedrības daļa pret iestāšanos Eiropas Savienībā, bet lielākoties pret tās valsts, kas ir iestāšanos Eiropas Savienībā, viņām ir lielākoties labklājības līmenis pietiekam augsts, ņem ir tāda unikāla situācija. Ja mēs pastīrījos to pašu Ukrainu, absolūts vairākums iedzīvotāji, ir par iestāšanos Eiropas Savienībā. Un jebkurā gadījumā par iestāšanos Eiropas Savienībā lemj tikai politiķi, bet beigās arī referendums visām valstīm jābūt. Bet kā tev liekas, cilvēks Ukrainai varētu paiet laiks, kamēr tā spēj izpildīt visas prasības? Es domāju, jau objektīvi skatoties minimums, es domāju, 5 gadi. Es ceru, ka īpaši ilgāk tas neies, jo tiešām ir ļoti daudz ņem jāuzlabo. Tas ir tiesa sistēma, korupcija, cilvēktiesības, ekonomika, daudz kas cits. Bet es ceru, ka Ukraina pašlaik cilvēki ļoti apņēmīgi un viņi ir gatavi arī daudz ko teiksim, tā upurēt un būt gataviem modernizēt savu valstu. Un tas tā modernizācija viņiem jādara ne tikai dēļ Eiropas Savienības, bet dēļ pašiem. Un es domāju, ka es ceru, ka viņi pēc 5 gadiem iestāsies. Paldies un pēdējais jautājums tad Andrim Priedem. During the European parliamentary elections of May, 43.1% of the Europeans turned out to vote. Although this is the first time in 30 years that voter turnout has gone up instead of down, some critics of the European Union have pointed out that the EU's leadership is losing its connection with the ordinary man in the street in Riga, Amsterdam, Madrid or Brussels. If you would be part of the EU's elite, what would be your strategy to improve the connection between Brussels and the European citizens? Tātad šogad Eiropa parlamenta vēlēšanās piedalījās 43,1% vēlētāju, lai gan šī ir pirmā reize 30 gados, kad aktivitāte pieaugusi nevis kritusi. Daudz norāda, ka Eiropas Savienības līderi zaudē saistību ar parasto iedzīvotāju, ja tu būtu daļa no Eiropas Savienības elites. Kāda būtu tava stratēģija, lai uzlabotu sadarbības starp Briseli un Eiropas pilsoņiem? Ļoti labi var redzēt arī Latvijā, kad ja Eiropas Savienība kaut ko labu izdara, tad nevis parastiem iedzīvotājiem atnāk un pasaka redzēt, cik jauk ir Eiropas Savienība, kas to ir izdarījusi vai kas ir iedevusi naudu, bet atnāk kāds vietējais politiķis, kurš saka redzēt, es no Eiropas izkaroju, es Eiropā pārstāvēju un tāpēc arī cilvēkiem liekas, ka svarīgi ir vietējie deputāti, bet Eiropas Savienības deputāti, ka viņi neko nedara. Jo, ja neskaita Latvijas pārstāvis, kas ik pa laikam pirms vēlēšanām atskaitās, ko viņi dara Eiropas parlamentā, tad mēs jums nedzirdam pārējo valstu Eiropas parlamenta deputātus. Un, ja es būtu elitēs, pirmām kārtām censos nodrošināt vairāk to, lai arī citu parlamentu deputāti varētu izteikties attiecīgi, ne tikai savā valstī, bet arī citās valstīs, ko tad viņi pārstāv. Kā tas būtu iespējams? Kā tu redzi to procesu? Kā viņi varētu izteikties citās valstīs? Kaut arī tas pats, kad Latvija būs tagad prezidējošā valsts Eiropas Savienības, pie mums brauks birokrāti un parlamenta deputāti no visām Eiropas Savienības valstīm. Mums ir sarunāts, ka mums būs daudz konferences, daudz tikšanās, bet šo te parlamenta deputāta tikšanās ar Latvijas iedzīvotājiem nav ieplānota. Un es domāju, tajā brīdī, kad Latvija, piemēram, ir prezidējošā valsts, attiecīgi tad parlamenta, ne tikai Latvijas parlamenta deputātiem, bet arī pārējiem būtu tā kā pienākums, kā ir šobrīd reizes piekdienās, doties pie vēlētājiem, skaidrot un papildus dot iespēju arī kandidēt no citām valstīm, lai nav tā, ka piemēram vienotība startē tikai Latvijā, bet dot iespēju vienotībai startēt arī Lietuvā, Igaunijā. Tu piedāvā mainīt visu vēlēšanu sistēmu. Federatīva Eiropa, jau.
Es piedāvāju tādā ziņā, ka, ja man liekas, ka kāds deputāts, kurš nāk no Itālijas, ir labāks par tad Janis Danok, tad man ir tiesības balsot par viņu, nevis par tiem deputātiem, kurus piedāvā mums Latvija. Tu pats iepazinies ar pārējo valstu deputātu sarakstiem pirms Eiropa parlamenta vēlēšanām pēdējām? Neiepazinos, jo man nebija tiesības par viņiem balsot. Tad tev liekas, ka tas nebija tā vērts vispār apstīties, kas tur varbūt visur tāds Janis Danoks ir? Nē, diemžēl, vai par laimi. Citur arī ir, gan ir tāds Janis Danoks un ir arī deputāti, kas pārstāv demokrātisko spārnu. Nu, un kāds būtu iegūms, tad tavuprāt cilvēki būtu spiesti, jo tagad viņi, man liekas, neiepazīstas visiem sarakstiem, kad tuvojas vēlēšanās, iedomājies, ka viņiem būtu jāiepazīstas tagad ar simtiem, vienkārši simtiem sarakstu. Kas tas ir? Nu, attiecīgi šie te deputāti, tie, kas, nu, būs daudzas partijas, nebūs tā, ka mums būs simts saraksti, būs tā, ka būs partijas, kas uzskatīs, ka Latvija, piemēram, nav gana spēcīga vai gan daudz vēlētāju, lai cīnītos tur. Bet būs tād, nu, jo arī šobrīd mēs redzam, kad vadošo bloku sastāda kaut kādas 72 partijas dažādas. Un, nu, runāt par birokrātiskās logas samazināšanu tajā brīdī, kad koalīcija veido 72 partijas vai aptuveni precīzi skaidri, diemžēl nezinu, tad ir ļoti grūti, un ja mēs panāktu to, kad Eiropas Savienībā izveidojas, nu, kādas galvenās partijas, kurām ir atzeri Latvijā, Lietuvā, Igaunijā un citās valstīs, tad attiecīgi mēs iegūtu daudz mazāk partijas, daudz mazāk birokrātijas un vieglāk lēmumu pieņemšanu arī Eiropas Savienībā. Paldies par atbildi. Nākotne ir nākotnes cilvēku rokās. Mediju spēle Es varu būt premjerministrs. Katru ceturtdienu pēc 4:00 5LV Domnīcā. Turpinājumā jums būs jāanalizē dažādas situācijas, tā kā ieklausieties uzmanīgi, lai varētu pēc tam pastāstīt, kā jūs varētu rīkoties. Tad pirmais jautājums Edmundam. Jūs kā premjerministrs sniedzat preses konferenci par aktuāliem jautājumiem. Pēkšņi kāds žurnālists uzdod jautājumu, paziņojot, ka internetā publicēta dāsna jūsu partijas atbalstītāja fotografija, sarokojoties ar Krievijas prezidentu Vladimiru Putinu. Jūs par to neko nezināt, kāda ir reakcija preses konferencē un kāda rīcība sekos pēc tam? Es preses konferencē jāatzīst cilvēcīgi, es neapšaubām būtu pārsteigts, bet es pateiktu to žurnālistēm par šo informāciju, ka viņi man sniegus. Es teiktu, ka es šo informāciju pirmkārt pats iepazīšos, un ja viņi apstiprināsies, tad arī došu uzdevumu partijas ētikas valdē izvērtēt šo gadījumu, un ja tiešām tas viss atbilst tā, kā atbilst, un tīpaši šajā situācijā ārpolitiskajā, es domāju, ja tas nu būtu noticis vēl ļoti nesen, es domāju, būtu premjeram jāpieņem lēmums, skaidru un gaišu izteikt un nosodījumu var izslēgt viņu no partijas. Bet tas ir partijas atbalstītājs. Jūs domājat finansiāli atbalstīt. Nu, es domāju, visticamāk, tad būtu tā nauda, kas ir noziedot partijai, tā būtu jāatgriež atpakaļ. Un ja tas būtu ļoti daudz, ja tas sastādītu lielu partijas budžeta daļu? Nu, es domāju, visticamāk, ja to naudu premjera partija neiedot atpakaļ, visticamāk, viņi tāpat nākamajās vēlēšanās šajā situācijā neiekļūt. Ja visus rādīt pirkstiem, ka šī partija vārdos ir par demokrātisku Ukrainu un pret Putina režīmu, bet darbos ņemtu naudu no Kremļa pietuvinātiem cilvēkiem. Tā kā. Bet, piemēram, fotogrāfija Krievijas prezidenta Vladimira Putina rokas spiediens, vai tas nozīmē, ka cilvēks ir pietuvināts Putinam uzreiz, jūsprāt, tas ir slikti? Nē, atšķirībā kādā situācijā. Tā ir oficiāla valsts vizīte, tas ir normāli, ka tā, iepriekšējie prezidenti tikušies Freibergs un Zatler kungs ar prezidentu, bet ja tas būtu apmēram tur, atvienojies par tādu izteicienu, tur kalvīšu pasēdiešanu pirtī ar Putinu, ja būtu tāds gadījums, nu es domāju, ka tas būtu skaidrs, būtu jāizvērtē savādāk. Tas ir atkarībā kādā situācijā, vai tas ir valsts uzdevumā, privātā un kā jāredz viss. Viss tas kopies lagums loģiski nav jau tā, ka tu sarokojies ar Putina valsts vizītē, tev uzreiz ir jāatkāpjās namat vai tas ir atkarīgs no apstākļiem. Bet jebkurā gadījumā šis fons, kas ir tagad, es domāju, partijai būtu jārīkojās skarbi, savādāk, ja viņi tā nerīkotos, viņi tik izmest politiskajā mēslēnē. Bet šajā preses konferencē, ko tad jūs žurnālistiem teikt, jūs būtu gatavs tā kā, nu, jā, ko jūs teikt uz šādu jautājumu? Nē, es ticamā godīgi sakot teikt, ka pirms es sniegtu konkrētu atbildes, es teiktu, ka man jāiepazīstās ar visu informāciju, un tā es nāku pēc kāda laika arī ar savu otro preses konferenci, kur es būtu iepazinies ar visu informāciju, varētu atbildēt saviem tālākiem soļiem. Paldies tev par atbildi. Nākamais jautājums tad Bruno.
Ir viena diena pirms vēlēšanām, jūs esat partijas līderis un premjera amata kandidāts. Kāds avots tiesību sargājošajās struktūrās paziņo, ka vēlēšanu dienā medijiem tiks nodota informācija par partijas otrā numura, tieslietu ministra amata kandidātu atkarību no azartspēlēm un lielajām parādu saistībām. Kāda ir jūsu reakcija? Jā, pavisam noteikti tas grauj manas partijas tēlu. Jo ar konkrēto partiju X mēs šo tēlu esam būvējuši tiešām mēnesi ilgi, nu atstrādājuši, teiksim, līdz sīkumiem, bet pusgada laikā mēs visi ministri esam tikušies, izrunājuši, ko darīt, kā uzvesties publiskajā telpā, un šis gadījums noteikti mūsu partijā X ir ļoti traģisks. Vienvārda, vien iemesli pēc, jo mūsu programma nāca klajā tiešām ar ļoti azartspēļu ierobežojušiem likumiem. Mēs tiešām uzskatām, ka tās ir azartspēles ir jāizskauž no pašvaldībām. Un ministra šāda te klaja, šis te paziņojums var diskreditēt vispār mūsu plānoto politiku. Pirmais, noteikti mēs pārbaudītu avota leģitimitāti, no kurienes nāk šis te materiāls, jo šodienas pārbagātajā informācijas telpā uztvert subjektīvu informāciju ļoti viegli, pie tam mēs zināms prese pauž savu viedokli ar krietnu devu ar emocijām, kas nav izsvērts. Jā, tiešām šis apstiprinās, nu tad es esmu cilvēks, kas darbojās tiešām pēc principiem, principi ir vadījuši mani dažādās profesionālās sfērās, arī vērtības cilvēciskās un jā, šis mans ministrs, piemēram, Pēters, atklāti man skatoties acīs pauda pirms tam savu nostāju, kas arī atbalstīja manu redzējumu par to, ka azartspēles ir jāierobežo, es viņam lūgtu atkāpties. Un, lai arī tas izvērstos par skandālu, tad iedomājieties, mēs nākam ar jaunu pievienotā vērtību politikai, jo citādāk, manuprāt, politikai nav vērts iet, ka ja ir jaunas idejas, uzreiz konkrēti instrumenti, kā mēs viņus realizējam, un ja tajā pašā laikā turpinās tas pats. Bet jūs ar Pēteri ar savu tieslietu ministru runātu, prasīt viņam paskaidrojumu, varbūt viņš teiktu, kā es cīnos ar savu atkarību? Jā, bet mēs jau runājam ar Pēteri visu mēnesi. Mēs runājam ar Pēteri visu mēnesi, un viņš ir galvojis, ka viss ir kārtībā. Iedomājieties, uz kā, cik augsta ir likme, kas grauj ne tikai man un Pēteri prestižu, bet grauj tiek atbalstītāji. Bet tas, ko tu runā, saka, ka būtībā tu uzskati, ka tu ar ministriem jau šādus visus jautājumus būtu izrunājis. Noteikti. Tu nepieņem, ka tas varētu būt tā, ka viņš tev vispār jūs nebūtu par to runājuši. Pēkšņi parādās, ka viņš ir ar azartspēlēm atkarīgs. Un tu viņam pajautā šo jautājumu pašam, un viņš saka, es tagad ārstējos. Katrā brīdī, kad ir kaut kāda problēma, es esmu pēc principa, kad es parādu, kā šo problēmu izrisināt. Ja cilvēks vēlās, viņš risinās. Ja es esmu konsultējis ar saviem ministriem, un viņi ir iepazinušies ar manu plānoto programmu politikas nostādēm, mēs esam izvirzījuši paši vērtības paši. Es neesmu autoritīvs premjers. Bet tu vari zaudēt vēlētājus, ja tev nokrīt otrais numurs no saraksta. Jā, bet es labāk zaudēju vēlētājus nekā Tiešām, tu esi gatavs zaudēt vēlētājus. Es esmu gatavs principu dēļ zaudēt vēlētājus nekā 4 gadus atmazgāt savu partiju, kas tiešām ir ar cēliem nodomiem, dēļ tā, ka atklāti politiķis ir gājis politikā pret savu sirdsapziņu un melojis man. Sākumā tu minēji, ka tev ir partija X, tu nekad neizdomājies, kā sauks tavu partiju? Es esmu domājis, kā sauks manu partiju. Es nepievērstu šim partijas nosaukumam pagaidām tik lielu nozīmi, es pievērstu apakšējam šim te citātiņam vai teikumam, kas postulē manu rīcību. Nu, piemēram, tur par Latviju, jā. Tas ir vienkārši kā absolūts piemērs. Vienkārši piemērs, brutāls. Bet tas būtu par cilvēkiem Latvijā, par kaut kādu tādu mesidžu, kas simbolizē mūs, bet par nosaukumu es neņemos tagad atklāt. Paldies par atbildi. Tad Andrim jautājums. Jūs esat premjerministrs pēc smaga darba valdības sastādījus budžetu. Jūs ar ģimeni dodaties sen pelnītā atvaļinājumā uz Itālijas salām. Tajā brīdī sākas startautiska krīze. Krievija iebrūk kādā no bijušajām PSRS valstīm, sākas brutāls karš. Kāda būs jūsu rīcība? Nu, pirmām kārtām es pamestu atvaļinājumu un dodos atpakaļ uz Latviju, jo premjerministram ir jābūt pie tautas tādā brīdī. Nākamais es sasauktu ārkārtas sēdi, lai būtu zināms moments tajā pašā dienā, es jau droši vien to padarītu, jau pa telefonu lidojot ar pirmo iespējamo lidmašīnu atpakaļ uz Latviju, censtos noskaidrot, cik
traki tas skar mūs un ko mēs reāli varam izdarīt. Lai tajā brīdī jau, kad lidmašīna nosēžas, jo no Itālijas, man liekas, ir kāds 4-5 stundas jālido, tad nu, arī šajās 4-5 stundās ir gana daudz jāizdara, lai tajā brīdī, kad es nosēdīšos Latvijā, man jau būs apkārt kaudz ar žurnālistiem, un es viņiem varēšu pateikt godīgi, ko mēs varam izdarīt, ko mēs nevaram izdarīt un ko mēs darīsim. Bet, zin kā, pēc tā budžeta sastādīšanas, nu, pieņemam, ka tev bijis ļoti spēcīgs darba grafiks, nu, būtībā tu neesi gulējis, tu esi visu laiku ticies, visu laiku ir bijušas sarunas, jums ir nepārtraukts darbs bijis, un tas nav nedēļas jautājums budžeta sastādīšana. Iedomājies, ka tev ar ģimeni beidzot ir iespēja pavadīt laiku, un iespējams, ka tas nav bijis, tev gadu nav bijis, iespējams, atvaļinājums, un tu neesi savu ģimeni redzējis vispār. Tagad tev atkal jāsredzas atpakaļ, tu esi gatavs upurēt ģimenes dzīvi šajā brīdī? Ja būtu runa par kādu nesadalītu miljonu, es droši vien izvēlētos ģimeni, bet ja iet runa par Krievijas iebrukumu, jebkurā valstī, jau, pat ja tas ir Krievijas iebrukums, jebkurā valstī, nu, ir jābūt tomēr pie tautas, jo nākamajā brīdī var gadīties, ka Krievi iebruk Latvijā, un tajā brīdī mums ir jābūt gataviem, un Krievija neteiks, ziniet, mēs neiebruksim šobrīd Latvijā, jo premjers atrodas Itālijā, mēs drusku pagaidīsim, un, nu, tad... Tāpēc, nu, es domāju, ar pirmo lidmašīnu droši vien palūgt ar Baltikam, lai norganizē speciālu reisu no Itālijas uz Latviju. O, cik smalki, smalki. Tu domā, tā var palūgt vienkārši ar Baltikam? Man es domāju, privāto reisu. Ja notiek pasaules karš, kur sāk Krievija, es domāju, ka norganizēs. Norganizēs, jā. Labi, paldies. Un kas varētu būt tas pirmais, ko tu varētu darīt, atgriežoties Latvijā? Pirmais ir uzskaitīt, kādā stāvoklī ir konkrēti mūsu armija, jo... Bet kāda būtu pirmā tev rīcība? Sakārtot savu armiju pa daļām vai kā? Nu, atkarīgs ir tā, kur ir iebrukus Krievija. Bet jā, pirmais ir, pirmā lieta ir noskaidrot, cik tad karavīri mums ir, cik no viņiem ir uz papīra un cik reāli ir ar ieročiem stāv pašlaik uz robežas vai tuvu tai, lai tajā brīdī, ja Krievija izdomā tomēr arī pārkāpt mūsu robežu, lai mēs zinātu, cik, nu, kurā brīdī mums jāsauc NATO un cik ilgi laiku viņi ieradīsies un cik tālu Krievi var atbraukt, jo, ja NATO atbild, ka viņi 24 stundās var reaģēt, tad, nu, ja mūsu armija nestāv uz robežas ierkusies dziļi, ar tankiem var pārbraukt pāri visai Latvijai dienas laikā, līdz pat Polijai aizbraukt. Paldies tās par atbildi. Nākotne ir nākotnes cilvēku rokās. Mediju spēle Es varu būt premjerministrs. Katru ceturtdienu pēc 4:00 5LV Domnīcā. Un pirms mēs uzklausīsim ekspertu vērtējumu, šodien mums tā būs politoloģija, bet kažokā daži jautājumi, ātri jautājumi jums pēc kārtas. Tad Andri, kā latvieši savu cēku labības žāvēšanē? Šķūnis. Šķūnis? Vai tas šķūnī žāvē labību? Vai kāds zin, kā sauc? Rija. Jā, paldies, Edno, un te tad ar nākamais jautājums. Kurā pilsētā 2016. Gadā notiks vasaras olimpiskās spēles? Vasaras olimpiskās spēles? Kurā gadā? 2016. Oh, tiešām? Dienvidamerikā, bet aizmirst kurā vietā? Vai kāds zin? Dienvidamerikā. Vai kāds zin? Bruno? Tie soči tā ir iespiedušies, tā slikta atmiņa. Rio de Janeiro. Jā, Bruno, tā jautājums. 2000. Gadā Latvija notika līdz šim pēdējā tautas skaitīšana vai administratīva teritoriālā reforma? Piedodiet, kurā gadā? 2000. Teritoriālā reforma. Tautas skaitīšana. Kā ģeometrijā sauc rimti daļa, ko ierobežo divi rādījus un lokas, Andri? Atkārtot jautājumu? Atkārtot jautājumu. Cenšos, jā, būt jauki. Kā ģeometrijā sauc riņķa daļu, ko ierobežo divi rādījusi un loks? Kurš zina? Edmunds? Pusaplis nav, nesanāk. Sektors. A, sektors. Edmunds, tev nākamais jautājums. Kuram kukaiņēdāja kārtas dzīvniekam redze ir attīstīta visu ājāk? Skudrē. Kukaiņiem jūs prasat? Dzīvnieks. Dzīvnieks. Kukaiņēdājas dzīvnieks. A, kukaiņēdājas dzīvnieks... Sliņķis. Sliņķis? Jā, viņš ēd kukaiņas. Sikspārnim varbūt. Es teiktu, kurmis? Kurmis, pareiz atbildi Bruno. Jei, dabūju punktu. Daugavas kopgurums ir 1005 km. Kuras valsts teritorija atrodas Daugavas garākais posms? Bruno. Baltkrievijas. Latvijā. Jā, protams. Protams. Labi, paldies jums liels par visām šīm atbildēm. Mēs esam sazinījuši ekspertu Ivetu Kažoku. Sveicināt, Ivetu, vai jūs mūs dzirdat?
Jā, dzirdam. Nu, prieks, ka jūs esat sazvanīti, prieks arī, ka mūs dzirdam, mēs arī jūs ļoti labi dzirdam. Tikko noklausījāmies dažādus jautājumus, ko uzdevām mūsu spēles dalībniekiem, Bruno, Andrim un Edmundam, kā izklausījās, vai ir skaidrs, kurš ir stiprākais, kurš ir vājākais, kuram noteikti vajadzētu palikt spēlē? Nu, izklausījās spoži, tur katram no kandidātiem bija īpašas lietas, kuras tiešām ļoti vēlētos atzīmēt, bet nu, bija arī nu, tāda nedaudz tā kā, problēmiņas arī tajās atbildēs. Nu, teiksim, Bruno, manuprāt, bija nu, vienkārši fantastisks sākums, pasakot, nu, teiksim, man šķiet, atbruņojot visus klausītājus, pasakot, ka viņš pa princezīti sauc savu mammu un arī vecmāmiņu, premjerministram vienkārši fantastiska iezīme spēt runāt cilvēkiem nu, tādā ļoti, ļoti cilvēciskā valodā. Par Eiropas Savienības jautājumiem, nu, tur Bruno pats, manuprāt, saprata, ka viņš nu, runā tādās vairāk tādās iracionālās, emocionālās kategorijās, mazāk nu, par kaut kādiem konkrētiem lēmumiem vai tām zināšanām, ko Latvija un citas austruma Eiropas valsts ir pienesušas lēmumu pieņemšanas procesam, bet nu, tā atbildē, nu, teiksim, Latvijas politikā, manuprāt, arī tīri labi būtu izskanējusi. Par azartspēlēm, nu, tā ir no absolūti neapskaužama situācija, ja tu uzzini dienu pirms vēlēšanām kaut kādu kompromitējošu informāciju par savu partiju, un tādā situācijā, protams, ir ļoti grūti nošķirt tās problēmas pakāpes. Manā aizpratnē, ja tā informācija būtu par to, kā otrais saraksta numurs organizē azartspēles, tad tas būtu katastrofa. Bet ja tas ir cilvēks, kas ir atkarīgs no azartspēlēm, nu tur vēl tur tomēr tas prasa kaut kādu niansētu pieeju, bet manuprāt, Bruno tika ļoti labi ar šiem jautājumiem galā. Andris arī, nu teiksim, kad es skatos uz tām atbildēm, ko viņš ir sniedzis, manuprāt, arī bija tā fantastiskā piebilde par to, ka tad, kad mēs domājam par nokritušo lidmašīnu, mēs nevaram domāt tikai par Eiropas iedzīvotājiem, bet mums ir jādomā arī globāli īpašība, kas ļoti piestāja premjerministram redzēt to pilno bildi. Par Eiropas Savienības jautājumiem, tur mums idejiski ļoti saskantā mūsu domu gaita par to, ka vajadzīgas tādas spēcīgas Eiropas līmeņa politiskās partijas, bet varētu nu, tā kā šaubīties, vai tiešām nu, tas līdzeklis kādā veidā uzlabot iedzīvotāju spēju saprast, kas vispār Eiropas Savienībā notiek ir eksponēt individuālus tos daudzos citu valstu Eiropas parlamenta deputātus. Ir sevišķi kontekstā ar mūsu prezidentūru nākamajā gadā, kas ir nu, tāds lielisks un notikums ar daudzām dažādām iespējām, bet viena iespēja, kas tur būs salīdzinoši rēt, ir kā reiz satikt Eiropas parlamenta deputātus, jo nu, tā ir bišku cita opera. Un man arī ļoti patika nu, tiksim, tā izpratne par to, ka premjers, ja viņš redz, ka nu, kāda Latvijas lielvalsts ir sākus uzbrukumu citā valstī, ka nu, tur nevar būt nekādas diskusijas, protams, ka šim premjeram ir jāatgriezt mājās. Un arī Edmunds, no, teicu, kad es skatos uz tām atbildēm, ko viņš ir sniedzis un kā viņš skaidroja to leģendāro fiskālo telpu, man šķiet, ka tur izpratnes līmenī viss ir ļoti, ļoti labi. Izskaidroja gan teorētiski, gan arī nu, tā, lai cilvēki saprot. Nu, par Ukrainu gan, manuprāt, Edmunds bija tās ļoti liels optimists, kas ir labi, bet vienlaikus un premjerministram ir tā kā arī nu, jāzina, kas ir iespējams, kas nav iespējams. 5 gados Ukraina uzņemta Eiropas Savienībā, nu, diemžēl nav iespējams. Un tāpat arī, nu, teiksim, kad premjeri diskutē Eiropas Savienības līmenī ar 27 saviem kolēģiem, ir ļoti svarīgi nu, paturēt fonā izpratni par to, ka mums ir svarīgs Ukrainas reģions, bet, teiksim, dienvidu valstīm, Itālija, Francija, nu, teiksim, Balkāni, kas ir daudz tuvāk uzņemšanā Eiropas Savienībā, tādas valstis kā Maķedonija vai, teiksim, Serbija, nu tās viņām skatīties kā prioritāte, un tāpēc nu, mēs nevienmēr varam skatīties uz Eiropas jautājumiem tikai nu, tiksim, no tās mūsu īpašās Latvijas perspektīvas, lai gan nu, tiksim, ja tas ir teksts, kas ir domās Latvijas vēlētājiem, manuprāt, viņš ir ļoti vietā. Un manuprāt, arī nu, tā pēdējā tā jautājuma izspēle par to, ko darīt preses konferencē, tieši tas, kā premjerministram ir jārīkojās. Nevajag teikties ticēt visai informācijai, ko kāds piespēlē,
pat ja tas notiek preses konferences laikā, no sākuma šī informācija ir jāpārbauda, un tad ir jāsniedz pārdomāta atbilde, nevis kā varbūt dažkārt žurnālisti spiež darīt, pozicionējieties uzreiz, un pēc tam nu, paši tā kā savācie to situāciju, ja izrādās, ka tā informācijai vispār nav bijis nekāds pamats. Tā kā, manuprāt, nu visi trīs kandidāti ir tiešām lieliski. Bet, Iveta, tev tomēr būtu jādod arī gala spriedums par to, kuram tu dod imunitāti, un kurš noteikti varētu palikt spēlē, un kuram nebūs sāpīgs vai kritisks tas, kā ir balsojuši klausītāji, tā ka tev ir jāizvēlas viens no trim cilvēkiem. Ja es skatos uz tiem trim jautājumiem kopumā, tad tas ir šausmīgi sarežģīti. Teiksim, kā ir, jo no diviem no kandidātiem esmu tā kā atzīmējis tikai vienu jautājumu zīmi par to, vai, nu, teiksim, vai tas būtu vai nebūtu iespējams. Nu, es teiktu, tādās racionālā skaidrošanas viedokļa, manuprāt, Edmunds ir ticis vislabāk galā. Lai gan, nu, teiksim, manuprāt, Bruno un Andris sevišķi neatpaliek, Bruno ir sevišķi ar to, ka viņš spēja to cilvēcisko faktoru, kas ir ļoti svarīgs dažkārt sevišķi politikā, nu, pielikt klāt, nu, teiksim, tādiem racionāliem argumentiem. Bet tad galā lēmums par Edmundu? Es nevaru atturēties sniegt gala lēmumu. Vispār nesniegs gala lēmumu. vai arī tas ir no tā ir atkarīgs kaut kāds tālākais? Nu jā, viens no viņiem pamats spēle šodien. Iespējams, nu... Es varu to atstāt klausītāju līdz lemšanai. Varam mēģināt arī tā. Varam arī izdarīt tā, ka es nosaucu rezultātus, un ja tev liekas, ka... Nē, tā laikam nevar. Un tev liekas, ka cilvēkam obligāti ir jāpaliek spēle, tad tu tā arī saki. Tā mēs varam darīt. Varam tā darīt, es nezinu, varam tā, jūs esat mieru, visi, jā, pret šādi. Labi, tad es ķeros klāt pie rezultātiem un pirmajā vietā un visvairāk, bet tu jau teiksi tāpat, ka jāpaliek, jo tev jau visi patika, es tā saprotu. Nu, problēma, jā, nezinu, kā tu ar to tikšu galā. Jā, nu labi, nu mēģinam, tad es domāju, ka, nu jā, tad laikam jāizvēlas, vai nu tu dod kādam to imunitāti vai nē, vai labāk? Jā, tad dos vai nedos to imunitāti kādam? Nu labi, darām tā, es domāju... Lēm, ka kā visi puiši ir par demokrātiju, es domāju, ka lēm klausītāji. Jā, labi, nu tad paldies liels par viedokli, visu labu, tā. Tad kā mums tad rezultāti? Pirmajā vietā tad ar vairāk kā pusspāles savāds ir Edmunds. Tā kā, apsveicu tevi. Apsveicu. Otrajā vietā 30% balsu savāds ir Bruno. Un trešajā vietā ir, diemžēl, Andris. Andri man ļoti žēl, bet nu... Dzīve mainās, viss notiek. Nevar zināt, kā tālāk risināsies konkurss. Varbūt pēkšņi trīs cilvēki pārprats, ko es pateicu, kā vienkārši izstāsties. Es par novēlējumus beigām. Es atvainoju, tas bija pilnīgi nevietā. Bet jautājums par Daugavu liels paldies ārprats, tas man bija samulsinājot. Okay, jā, īsāk sakot ar to, ja mēs noslēdzam spēles, varbūt premjermirs radio ēterā, ar jums kopā bija šodien Anna Platpīre un mums Andris Priede, Bruno Bachs un Edmunds Jurevits. Sadarbībā raidījums tapis ar IR, Delfi jaunatni darbībā, Nīderlandes un ASV vēstniecībām, kā arī Konrāda Audenaura fondu. Paldies, ka balsojāt, paldies, ka piedalījāties, mēs ar jums tiksimies jau rīt. Pagaidām, tas no domnīcas arī viss. Paldies visiem, kas atnāca. Paldies. Tu klausies 5 LV.